Wat brengt Jan ons? Wat brengt? Wat brengt? Varbūt es varētu pievienoties? Lūdzu. Lūdzu. Kā jūs sauc? Es esmu Aivars. Kāpēc tev jāzina? Var jau pateikt. Interesanti, cik viņam gadu? Grūti pateikt. Laikās salā, droši vien sportists. Bet man patīk viņam vasaras drēbu, viņa tumšmati. Jā, smuts puika. Bet nevar jau zināt, cik ilgi viņš te būs. Saulspīdācīs apmainīsimies. Nemaz, man ir labi. Es zinu, kāpēc tu gribi mainīties. Labrīt. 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 Vai uz kīno nevēlaties aiztaigāt? Man ir viena lieka biļetīte. Bet mēs esam divas. Bet biļete tikai viena. Kāda filma? Baigi laba. Franču komēdija. Var jau, es paņemšu jau. Varbūt tu iesi? Nē, ej vien pati.